Vairāk Eiropas reģionālās attīstības fonda un Eiropas sociālā fonda projekti realizēti arī Cēsu meža skolā, jeb tagadējā nosaukuma Cēsu internāta pamatskolā rehabilitācijas centrā. Pērn šī skola nosvinēja savu 60 gadu jubileju. Kā koku saknes stingri ieauga zemē, lai tas varētu augt, tā cilvēku atmiņas cieši turas pie tām vietām, kur pavadīta bērnība un skolas laiks, lai vienmēr tur atgrieztos. Skola realizē trīs izglītības programmas. Tātad programma bērniem ar somatiskām saslimšanām, tas būtu tieši elpošanas ceļu saslimšanas astma un alerģijas dažādas. Nākamā programma būtu programma, kas arī ir somatiskiem bērniem ar somatiskām saslimšanām, bet vairāk orientēta uz to, lai varētu šajā skolā mācīties bērni, kam ir mācīšanās grūtības. Un tad ir arī bērni, kuri arī ir somatiski slimi, bet viņi mācās tā saucamajā programmā ar vieglu garīgu atpalicību. Un tad arī realizējām pirmskolas izglītības programmu, ceturto programmu. Četras izglītības programmas realizējām skolā. Šobrīd skolā strādā 66 pedagoģijas darbinieki, kuru skaitā ir mācību priekšmetu, internātu un pulciņu skolotāji, kā arī atbalsta personāls – divi psihologi, divi sociālie darbinieki un skolas vadība. Varētu teikt, apmēram trešā daļa no visiem pedagogiem, kas strādā meža skolā, šeit ir nostrādājuši ļoti ilgu laika posmu. Skolotāja Krantsman pie tam 60 gadus. Kas ir mainījies audzināšanas procesā šo gadu laikā, jo jums tā pieredze ir tiešām izcila? Tās vecās patiesības jau ir palikušas tās pašas vecās, ir mainījušies dažādi paņēmieni. Katrā ziņā brīvāks viss audzināšanas process ir kļuvis, ka bērni var daudz ko vairāk atļauties un tuvinājušās ir attiecības starp skolotājiem un skolēniem, jo tagad skolēni, piemēram, sauc visu skolotājs vārdā, ne tā kā senāk bija jārunā. Interesanti tas, ka Cēsu meža skolā sastopās paaudzes, un skolotāja Baiba Veselova ir skolotājas Krantsmanis, skolniece un tagad kolēģi. Jā, no 1969. Gada es strādāju meža skolā. No sākuma es strādāju par bibliotekāru, 6 gadus nostrādāju, bet man bija liels aicinājums strādāt par audzinātāju. Un tas piepildījās. 1975. Gadā direktors Bušs man atļāva sākt strādāt par audzinātāju. Kā jums šķiet, vai ir kāda atšķirība starp tiem bērniem, kas mācās parastās vidusskolās un tiem, kas mācās internātā? Nē, internātā noteikti bērniem ir daudz grūtāk, jo tur nav mīļās māmiņas un pārējie ģimenes locekļi. Un te nu ir tām audzinātājām, skolotājām, auklītēm, medicīnas darbiniekiem ir jābūt it kā viņu vietā, lai viņš, kad viņam pilna sirsniņa, var atnākt un izstāstīt, var samīļot viņu un citādi palīdzēt grūtā brīdī. Skolā ar katru gadu bērniem paplašinās iespējas no mācībām brīvajā laikā nodarboties dažādos pulciņos, kā arī pašiem piedalīties un apmeklēt kultūras pasākumus. Laikā, kad skolu vadīja direktors Egons Bušs, skolā tika iedibinātas darba audzināšanas tradīcijas. Arī tagad bērni skolas dārzā palīdz novākt ābolus un kartupeļus, kas ikdienā tiek likti skolas kopgaldā. Svētku reizē svinīgi tika godināts ilgadējais skolas direktors. Viņam tika piešķirts Latvijas izglītības un zinātnes ministrijas goda raksts par nozīmīgu ieguldījumu izglītības sistēmas attīstībā. Salidojumā tika pārsteigāts atmiņu ceļš. Piemiņas veltes saņēma skolas darbinieki, muzikālus priekšnesumus sniedza gan skolnieki, gan arī skolotāji. Atkal redzēšanās prieks acīs bija arī skolas absolventiem, kuri vēl pavisam nesen sēdēja šeit skolas solā. Pirms cik ilgu laiku jūs beidzāt skolu? 4 gadu laikam tagad jau ir. 3,5. 3,5 gadu apakaļ mēs visu kopā beidzām. Jā, 3,5 gadu apakaļ. Nu, un ko dara tagad? Mācos Latvijas jūras akadēmijā jūras skolā par jūrnieku. Un kaut kā tā, jā, laikam. Es mācos Vidzemes augstskolā par programmētāju. Mācos Latvijas universitātē par matemātiķu statistiķu. Es vēlētos skolai pateikt paldies par to, ka es šeit iegūtu tik daudz lieliskus draugus, kuri man būs visu dzīvi iespējams skolotājiem, par to, ka viņi man ielika tā kā pamatu, uz kur es tagad turpinu mācīties vēl aizvien, un topošajiem absolventiem es novēlu
izturību un mācīties nedaudz vairāk. Salidojuma laikā bijušie absolventi steidza satikt un sveikt nevien skolotājus, bet arī daktarīti Veru Belovu, kura nu jau 35 gadus, kamēr skolā notiek aktīvs astmas un citu hronisku plaušu saslimšanu ārstēšanas un rehabilitācijas process, rūpējas par slimajiem bērniem un māca viņiem sadzīvot ar šo slimību. Bet kāds bija sākums? 1977. gadā, kad valsts pasūtības mainījās no tuberkulozes profīla uz astmas un alerģijas plaušu slimību vajadzībām, divi dižgari, mūsu direktors Egons Bušs un galvenais bērnu alergologs dr. Gaida Sinka salika galvas kopā un organizēja jauna tipa medicīnas un mācību iestādi, kas saucās Cēsu meža skola, bet jau ar astmas alerģijas un citu nespecifisko plaušu slimību profīlu. Gribu pateikt skolai lielu paldies, jo tiešām tagad sāku mācīties, bija ļoti, ļoti slima un pa slimnīcām, pa sanatorijām dzīvojas un bija viena no smagākajiem bērniem skolā, bet skola tā kā man izārstēja. Un tagad man vispār nekādu problēmu nav, nekādu lēkmiņu, nekā tāda. Tā kā liels paldies. Novēlu vēl tikpat daudz bērnus izārstēt. Kādas novitātes paredzamas skolā tuvākajā laikā? Nākotnē mēs skatāmies optimistiski. Mums ir doma atvērt trešo pirmsskolas izglītības grupiņu, jo ir pieprasījums. Pirmsskolas izglītības grupiņās, jāsaka tā, bērni stāv rindā, lai iekļūtu mūsu skolā. Nu, mēs tā domājam, ka mums izdosies. Katrā ziņā, ja skatāmies uz nākotni, tad jāsaka, ir godīgi, ka ir milzīga konkurence starp izglītības iestādēm. Ne tikai pilsētas mērogā, bet arī jau reģionu, valsts mērogā. Un mums būtu svarīgi saglabāt savu izglītības kvalitāti, būt pievilcīgiem klientiem un noturēties, izturēt šo konkurenci. Vai ir iespējams skolā pieteikties arī gada vidū? Jā, skolā var pieteikties, jebkurā semestrī, jebkuru mēnesi, jebkuru dienu var pieteikties. Protams, ir nepieciešams iziet vai no novada pedagoģisko medicīnisko komisiju vai valsts pedagoģisko medicīnisko komisiju. Bet skola ir tiešām atvērta un gaida jaunus audzēkņus. Labprāt, savā saimē uzņemsim jaunus audzēkņus.